Es filmā jaunā gada taksometrs esmu gandrīz vai galvenais varonis. Taksometrs ir galvenais varonis, bet es esmu viņu vadītājs, taksists Andrejs. Un principā es droši vien piedalītos jebkādā filmā, jo vienkārši patīk filmas. Un es izlasīju scenāriju un es sapratu, yes! Paldies Dievam, tas scenārijs arī ir tik labs un jaunā gada atmosfēra bija. Es pasmaidīju, es aizkustinājos lasot to scenāriju un man arī patika mana loma, jo es ikdienā tik mierīgs, nosvērts un apcerīgs neesmu, kāds esmu šajā tēlā, tā kā man viņš tā kā piebremzē. Noteikti mums kaut kādām līdzībām ir jābūt. Es tagad neteikšu visu, kas mums ir līdzīgs ar to Andrejs, tagad baigas reiz izklātos, bet es negribu. Bet mums ir līdzīgas kaut kādas īpašības, mums varbūt tie dzīves stāsti nav vienādi ar viņu. Viņš ir tāds mierīgāks un nedaudz kautrīgāks un bailīgāks nekā es esmu. Mans tēls šajā filmā ir visskumjākais tēls no visiem. Es dzīvē neesmu tik skumš un sagruzījies par visu, kāds ir tas Andrejs. Tā kā romantiskā komēdijā visskumjākais varonis esmu es. Kolosāla sastrādāšanās ar Māri ir kolosāla. No pirmās dienas mēs esam uz vienu viļņu, mums patīk viena amerikāņu seriāla, mēs skatāmies to pašu. Mēs tiešām sapratāmies no pirmās dienas, kā mēs ar producentu Lindu un režisoru Māri satikāmies Indeks kafēnīcā pie manām mājām. Un kaut kā mums bija uzreiz tā viena noc. Un filmai jābūt skaistai, saprotamai un es teicu, Tantē Bauskā būs skaidrs, par ko ir mūsu filma? Būs, saka, nu tad strādājam. No šīs filmas skatītājiem gaidīt visu to labāko, pirmkārt. Jo filma būs tiešām skaists, saprotams, vecā gada vakara stāsts. Tāds žandrs, kāds latviešu kino nav bijis, svētku filma, jaunā gada svētku filma. Un es domāju, ka pat ja atkal mūs nebūs sniega uz Ziemassvētkiem un uz jauno gadu, tad aizejot no šīs filmas, cilvēkiem būs tā sajūta, ka ārā ir jaunais gads, ka tas nāks ar jaunām cerībām un ka viss būs daudz labāk. Un to svētku noskaņu un ticību un cerību labajam mēs ar šo filmu panāksim, es domāju, un arī ar sirsnīgiem jokiem.